Pēdējo gadu laikā skolēnu skaits Daugavpils skolās ir būtiski samazinājies, un ja agrāk rādītājs bija 16 tūkstoši skolēnu, tad tagad vispār izglītojošās skolās mācās drusku vairāk nekā 8 tūkstoši. Tādā veidā skolu optimizācija bija neizbēgama. 7. 8. Pamatskola un 4. Specializētā skola bija vienas no pirmām, kuras tika reorganizētas. Visi skolēni bija pārvesti uz citām skolām, bet atrast izmantojamo tukšajām ēkām neizdevās. Tāpat neizdevās atrast pircēju municipālajām ēkām. Daugavpils pilsētas pašvaldībai mēģināja pārdot 2012. Gada nekustāmos īpašumus bijušas skolas Udens iela 24, Šuņu iela 1 un Turedes iela 11. Izsoles nenotika, jo nepieteicas neviens pretendents. Bija rīkotas arī atkārtotas izsoles, arī nebija pretendentu. Pašlaik šis nekustamas īpašums izsulu, šo nekustamības nav izsludināta un izglītības pārvalde apsaimnieko šos nekustamas īpašumus. Šo nekustamu īpašumu var izmantot tikai sabiedriskajiem vajadzībām saskaņot pilsētas teritorijas plānojumu. Tas ir arī apgrūtina šo nekustamu īpašumu pārdošanu, jo nekustamu īpašumu nevar izmantot komercdarbībai. Uz doto momentu šīs ēkas atrodas izglītības pārvaldes bilancē. Tās ir aizkonservētas, ir diennakts apsardze un plakus esošā teritorija ir sakopta. Un sarunā ar mums pilsētas domes pirmais priekšsēdētājs Jānis Dukšinskis atzīmē, ka dažas no šīm ēkām ir ieinteresētas privātajiem investoriem. Par dažām ēkām ir lielāka interese, par dažām varbūt mazāka interese. Lielāka interese tieši par ēku bijušā 7. Pamatskolas ēkas, kas jaunajā Forštutē pie ezera atrodas. Un tāpēc šī ēkas kompleksa attīstība varētu saistīta gan ar turismu attīstību, vai viesnīcas tipu, vai hosteļatību attīstību. Jā, iespējams arī ar sporta kompleksu, kas nākotnē varētu būt arī attīstījies. Tas ir vieglietikas sporta manēža, jā, ar stadionu kompleksu, un iespējams arī šis, pie šī kompleksa varētu šī ēka arī kaut kādīgi attīstīties. Bija investoru neliela interese, bet cenas bija diezgan mazas, tāpēc pašvaldība nolēma pagaidām viņu nepārdot. Vēl viena no tādām tukšām ēkām ir bijusi Zeltkalnes skola. Atšķirībā no citām ēkām viņa ir sliktā tehniskā stāvoklī, un kā atzīmē īpašuma komitejas priekšsēdētājs Aleksejs Nikolajevs, lai šī ēka būtu likvīda, ir jāiegulda līdzekļi. Pie tam pilsētas doma nav vienīgā zemes īpašniece, kur atrodas šī ēka, kas arī bremzē lēmuma pieņemšanu šajā jautājumā. Pašlaik ēka neeksploatētā. Nu, un šodien vajadzīgi diezgan ievērojami ieguldījumi renovācijai vai rekonstrukcijai. Un šo visu to procedūru šodien ir daži škēršļi, ja, kuri pastāv starp ēku īpašnieku, pašvaldību un zemes īpašnieku. Jo tur ir viena niense, ka tā ēka atrodas uz svešas zemes. Pagaidām notiek, vai notika jau pagājušajā gadā pārunās ar zemes īpašnieku. Domājam, ka mēs to procedūru pabeigsim mūsu labā. Uz šodien dienu jautājumu sakarā ar augstāk minēto ēku pārdošanu pilsētas doma ir apstādinājusi. Pārdot ēkas par zemu cenu pašvaldība nevēlas un gaidīs labākos laikus, lai apstiprinātu šos darījumus.